Viens pats fotogrāfs var izdot 12 grāmatas. Nu, paldies, ka Rīgā viņiem gan ir kultūra kapsula fonds. Kāds viņš patiesībā bija, tad diezgan tāds puķenā, tāds īgnes daļai un tāds. Un viņš tur ir ļoti atklājis viņam būtiski. Un kā tad es rādot Egona izcilo bildi un neparādīšu, kāds viņš pats izskatījās, un es izliku viņu un nojāšu dzīves. Un tagad man baksta acīt un sasaka, jā, bet tu mani neņēmi, bet ojāra, tad es izlicis dzīvo. Tas ir trakums un vēl trakāk ir tas, kad ojāras tagad runājot tajā dienas tam intervijā viņš atklāja, ka tā fotografija ir pazudusi. Kad es esmu nozadzis. Tagad man uzdod jautājumu interviju, jo kā jūs pie šitās pildes tikat? Tu neatceries. Nē, es atceros. Es atceros, ka man šī fotografija bija nepieciešama, jo nu, tik izcilu spūra Egona spūra portreta, es jau nekur nedabūšu. Es to bildi dabīju, ka nozaru. Nu. Man nav ko tur sastas, to nozaru. Ojārs vēl trakākais, ka viņš tagad lielās ar to, ka viņš ir nokļuvis tādā izstādē. Starp Ignatoviču, starp Kalsmanis, un šitiem visiem ir nokļuvis Ojārs. Kur tad viņš vēl varēja nokļūt tādā kompānijā, ne? Un viņš ar to lielās. Starp citu, ir vērts palielīties. Nokļūt tādā kompānijā. Mani draugi Aleksandrs un Ediks, kuru es šeit redzu kā autoru, ir izcilās personības. Visas tās bildes, kas šeit ir. Var likt roku sirds un tādēļ, tie visi ir izcilni. Tie visi ir izcilni. Tie ir tie, ar ko es lepoju. Tāda visiešu darīšana tādē. Audrius Davatskis, kurš mīlēja fotogrāfēt personības. Varētu būt, es nezinu, varbūt fotomuzejs var interesēties, es varētu novadīt lekciju tieši par viņu pastāstot, par Filipu Kalsmanu, ne par Kennediju, par to ne, par to, lai politiķi runā, bet par Filipu Kalsmanu gan. Kā jūs jūtat šeit, tāda salona fotogrāfijas gandrīz nav.
liekas, ka viņš pats ir vēl viens latviešu izcilnieks ar labu rokām.